Re, viss ēters ir te! Šodien ar izstādi Latviešu biedrības namā tika atklāts starptautiskais Baltijas valstu folkloras festivāls Baltika. Tas norisinās jau 35 gadus, un šogad dažādos pasākumos visā Latvijā pulcēs vairāk nekā 200 pašmāju un ārvalstu folkloras kolektīvu. To, kas skatām šajā izstādē un ko noteikti vērts redzēt pašā festivālā, devās uzzināt mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Puzuru veidošana, latviešu tradicionālie danči un pat kāršu spēle zolīte. Tās ir tikai dažas no latviešiem tik raksturīgajām vērtībām, kas apkopotas Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā un iekārtotas šeit uz lielā saimes galda Latviešu biedrības namā. Tās ir tapušas gadsimtos, bet ierakstītas sarakstā pēdējos 5 gados. Un šis ir 30 šobrīd sarakstā atrodamās vērtības. Izstādes autore ir Patrīcija Baltiņa, kura par tās centrālo objektu ir izvēlējusies galdu, vietu, kas latviešus vieno jebkurās mājās. Pie tās vin arī skumst, bet te iepazīst latviešiem raksturīgo kultūru. Tur var apsēsties, izlasīt, paskatīties, varbūt paņemt kaut ko līdzi. Un galvenais, ka šis galds ir tāds, es teiktu, bezgalīgs, jo mums viņu nāksies pagarināt, kad rakstīsim sarakstā jaunas vērtības. Man īpaši droši vien ir pati pirmā vērtība, kas vienkārši, ko mēs saņēmām kā pirmo, un tā ir Ziemeļlatgales daudzbalsīgā dziedāšana. Un pēc tam jau atkal svarīgas kļūst tās, kuras varbūt liek runāt par sarakstu. Un tāda, piemēram, ir pēdējā gadā iekļautā zolītes spēle. Ko īpašu pie galda atradu un līdzi paņēmu arī es. Šķīvi ielikto stāstu par Ieviņu. Tā, kā izrādās, sauc ne tikai mani, bet arī Vidzemē tik raksturīgās armoņikas. Šo un arī citus Baltijas valstīm raksturīgos instrumentus, arī dziesmas un dančus, jau no rītdienas varēs dzirdēt dažādos festivāla Baltika koncertos gan Rīgā, gan dažādos Latvijas novados. Tā kā dzied igauņu savas regija laulu, tā mēs nedziedam, vai kā lietuviešas dzied sutartīnes, tā mēs nedziedam. Savukārt mūsu skaistā daudzbalsība varbūt nav igauņiem. Palaist garām noteikti nevajag Rīgas dienu, jo tad Rīga te mutuļos. Viss Rīgas centrs būs pilns ar dziedātājiem, dejotājiem, ar tradīcijām, ar šo pašu nemateriālo kultūras mantojumu, ko mēs rādīsim īpašās darbnīcās. Plaša kultūras programma paredzēta arī rīt un parīt Siguldā un Rīgā, bet sestdien etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā un dažādās Kurzemes pilsētās. Ieva Strazdiņa, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.